mēģinām mums vakcinēt. Tas, ka pamainījām, mēs skatāmies arī, šādā mēs remeņos arī tie paši vītnēmi, mēs pamainījām, jā, un kas saka, rezervēs varianti mums ir. Bet mēs izlaidām paši šodien savu spēli no rokām, ar atkal ar nevajadzīgām pārkāpumiem un ļauši pretiniekam aizsēties un izlīdzināt rezultātu. Igor, vienā spēlē 2-3 pret 5 mazākumu laikam sezonā ir daudz bijuši, no tā problēma visu sezonu ir, bet vienā spēlē neesam. Mēs otrajā perioda pusotra minūte, ja, trešajā perioda tāpat, bet trešajā jau, teiksim, uz nogurumā fona, ko arī kapteins pretinieka teica, ja, tas izpildījums vairākumam arī jau nebija tās efektīvs, ja, kā otrajā perioda. Savukārt, kad mēs spēlējam otrajā perioda vairākumā, ja, mēs atkal praktiski neko pārāk ilgi gatavojam, neizvedam uz metienu pozīciju un neatrodam. Jānis Nemovs, ja? Jā. Igors, abiem man jautājums. Tomēr pirmais, otrais periods kopumā, tā vidējo izvēlu, ko tā ir mērķisko. Šī dinamiskās par vakardienu taisnību, vai kā jums pašam kas? Nu, varētu būt, ka bija. Varbūt tas, ka mēs centāmies, ka mēs šodien vinnēm, kā jau katru spēli, un skrējām vairāk, jo redzējām, ka pretinieki arī tomēr ir noguruši, un mēs varam aizķerties. Ja 3-3 pārņemat instīvu, nu, it kā psiholoģiski, tas nozīmē, ka spēja vēl mērā lausti, ne? Kas tur pietrūk, varbūt vai? Jā, bija, tā kā otro trešdēļu, kad pretinieki treneris teica, ka otro trešdēļu mēs pavadījām pārsvarā, otrā trešdēļa bija mūsējā, bet diemžēl, ka pārsvarā nevaturējām uz trešo trešdēļu un zaudējām spēlu. Tikko? Piekrīt manām pārdomām par to, ja ne? Tieši vēlreiz, vēlreiz. Man liekas, ka pirmais otrais periods tam arī bišķiņ ielīdzis. Nā, salīdzinošā vārdi. Nu jā, jā. Ja mēs vakar parādījuši to sniegumu, ko mēs parasti gaidām trešā periodā, tad šodien mēs ar pirmo periodu sākuši, jā, un izvirzījāmies vadībā. Tāpat atkal spēlēt ar visām četrām maiņām, mēģināt turēt augsto spēles tempo ar visām maiņām darboties. Bet vēlreiz, pavisam neatiesinot tie nevajadzīgi norēdījumi, ko pretinieks spēja realizēt un pieiet atkal atgriezties spēlē. Paldies. Serijā 2-0 un pie mums ir Zemgales komandas kapteinis, tātad arī viņš droši vien labāk var pateikt, kas šodien notika laukumā no jūsu skatoties? Spēle iesākām nevisai labi, tad kaut kā saņēmāmies, tomēr otru trešdēļu izgājām. Izlidinājām rezultātu, spēlējām nofala, momenti bija, nerealizējām tos momentus, kurš vajadzēja realizēt, neizgājām strašā trešdēļa, nezinu, kā jau visā play-offā, tagad pēdējās spēlēs, nezinu, tas trešā trešdēļa neiet, nevaram neko izdarīt uz nogurumu pamata, arī daudz kļūdes radās vairāk, pretnieki viņas izmantoja, un mūkrīgi vēl rezultāts. Kā Liepājas komanda ir apmierināta spēle? Apmierināt ar gala rezultātu, neīsti apmierināt ar pirmo otro periodu, šodien mēs pirmie ielaidām. Uzbrukumā zonā pirmā perioda mēs salīdzinoši ar vakardienas spēli, diezgan daudz izvedam vārtu būšanas momentu, bet spējam realizēt no tiem tikai divus. Uzvarot vārtu priekšā pretiniekam. Aktīvāk uz atlaicošām ripām. Otrā perioda mums atkal uzkāpam uz tiem pašiem grābakam, ka vakardien spēlēs disciplīna, atstājam komandu uz otru minūtē spēlē 3-5, pretinieks realizē gan 5-3, pēc tam 5-4 un atkal, kas atgriezās spēlē. Ar otro periodu neesam apmierināti, izņemot izgājums 1-0 Diļevka, ko izskrēja nerealizēja un, kad govam vārtus, mēs praktiski neko vairāk neesam izveidojuši uzbrukumā. Pretiniekam pārgāja pārsvars, dominēja. Neskatoties uz visu to ko esam vakarēju runāju. Nu, un trešā periodā mēs atkal pārgājām uz trimaiņām. Tas pats kā vakardien, pārveicinoši uzvarējām trešo periodu un uzvarējām spēlu. Atkal bija nopietni sarunu laikam, kas otrās nežinās. Jā, jā.
neslēpšu, bija nopietni savu un atkal pirmspēles bija. Saproti. Bet, nu, nevienmēr līdz zemapziņai.